Praktiski pasakot, ka, ja izņēmums stājas spēkā, tad viņi var iepirkt Krievijas gāzi, kas padara to visu regulējumu par absurdu. Kā tādu to īstenībā. Kopējais process, vērtēšana pirmkārt ar pozitīvu zīmi, ka lēmums ir pieņemts. Ja skatāmies uz tādu vidējo procesu ilgumu Eiropas Savienībā ar regulējumiem, tad es teikšu, ka diezgan strauji ir gājis, bet tajā pat laikā diezgan sarežģīti. Sarunas jau nevedas tā, ka mēs vienkārši dūru galdā ne šādi, ne savādāk, jo risks ir tāds, ka var arī nepieņemt regulu. Ka izgāžās viss šis vingrinājums, Krievijas gāze turpina ieplūst Eiropas tirgū. Padome pārsvarā jau vismaz tā pieredze rāda, ka diezgan jau iet to, ko komisija piedāvā. Praktiski komisija jau arī vadās, kādi ir politiskie strāvojumi, kāds tas regulējums un tādu piedāvā parlaments, tomēr audzē muskuļus regulējumam. Savā iekšējā procesā sasniedza savus priekšlikumus par komisijas piedāvāto regulējumu, un tur bija virkne lietu, kas bija tiešām daudz ambiciozākas. Vienmēr liekas, ka ir tie, kas sabotē šāda veida lēmumus Eiropā, kā piemēram Ungārija vai Slovākija, viņi tur argumentē. Bet pārsteigumi rada, ka īstenībā tās lielākos sprunguļus, varbūt ne publiskajā telpā, bet tajās sarunās, tu jūti, no kurienes vējš pūš, ir tie, kas, piemēram, sašķidrināto gāzi no Krievijas iepērk, piemēram, Beļģija. Beļģija lielākais piegādātājs kopš 22. gada, kopš mēs samazinām vispār iepirkums no Krievijas gāzes, viņi sašķidrināto gāzi, diezgan drausmīgi tie skaitļi ir, kādā apjomā viņi ir piegādājuši tālāk Vācijai, Spānijai, Francijai. Tas, ka no Krievijas gāzes atsakās ar 27. gada septembri, jo padomas bija komisijas, ka ar 28. gada janvāru, daudz teiks, ko dod tur tie 3 vai 4 mēneši. 3 vai 4 mēneši ir miljārdos vērtējums summas, ko vēl varētu tātad mēs šādā gadījumā, kā Eiropa, vēl maksā Krievijas kara mašīnai. Sākotnēji bija paredzēts 15. pants, kas, ja ir ārkārtas situācija, paredzētu izņēmumu valstī, kuru skar kaut kāda krīze, praktiski pasakot, ka, ja izņēmums stājas spēkā, tad viņi var iepirkt Krievijas gāzi, kas padara to visu regulējumu par absurdu, kā tādu to instrumentu. Līdz ar to parlaments arī bija līdz pat pašām beigām ļoti uzstājīgs, ka nekāda izņēmuma. Šis regulējums ir pilnīgi visiem. Rezultātā, atkal kompromiss pēc kompromisa. Pants ir palicis regulējumā, bet viņš ir tāds, kas, konsultējoties gan ar ekspertiem, gan ar nozari, praktiski pateicis, ka, tādiem apstākļiem jānotiek anormāliem, lai viņi tiešām varētu piemērot. Viņi praktiski būs tādi, ir paredz šo te ārkārtas situāciju izņēmumu, bet piemērošana praktiski viņi nebūs iespējama. Tas ir viens. Tas ir parlamentam ļoti būtiski. Otrs ir arī, ka jebkurš regulējums, īpaši, kas attiecās uz Krievijas iegrožošanu, mēs redzam pa sankcijām, pieņemsim, ja mēs pieņemam, mēs arī nosakam atbildību, ja sankcijas pārkāp. Tad arī šeit parlamentam bija svarīgi, ka tiek paredzēti sodi. Ja regula tiek pārkāpta vai tās panti tiek pārkāpta un atbildība pārkāpējiem noteikti. Tur arī bija sākotnēji stīvēšanās. Mans piedāvājums, ko arī parlaments sākotnēji līdz pat pašām beigām arī uzturēja, ir harmonizēt sodu sistēmu, ka tas nav tikai dalībvalstis, atbildīgās institūcijas, mūsu Latvijas gadījumā. Dalībvalsts pati noteica, kādas sodas Jā, nebija nekāds minimālais slieksnis vai maksimālais. Dalībvalsts varēja, atbildīgās iestādes, piemēram, muita, konstatēja, ir pārkāpums, un tad piemērojas vadoties no situācijas. Tad arī varam modelēt. Kāds aprēķina, ka
Nu tā, regula ir stājusies spēkā, Krievijas gāze ir aizliegta, bet man ir tāds ienesīgs potenciāls, ka es tur varētu pārkāpt šo regulu. Pārkāpuma gadījumā man tiem pārkāpējiem jāpiemēro sods. Es viņiem piemērotu 0,00001% no globālā apgrozījuma. Kas skaidrs padarītu to, ka man tas pārkāpums būs. Bet tas sods ir tāds, ka es vēl joprojām būšu ar peļņu un ko tik vēl nē. Līdz ar to parlaments arī ir panācis, ka ir skaidrs harmonizēts, ka pilnīgi visās dalībvalstīs šis regulējums gan par piemērojamo soda apjomu. Tātad tur ir, ja nemaldos, tas bija no 1 līdz 5% no globālā apgrozījuma uzņēmuma. Tas ir diezgan 2-3 reizes padomās, vai man ir vērts vispār iesaistīties šādās avantūrās. Viena, kas man liekas, ko nākotnē, un es to komisāram minēju, kas varētu būt problēma, saucamie tranzītā, ka Krievija savu gāzi sūta uz globālajiem tirgiem, izmantojot Eiropas Savienības infrastruktūru. Tie paši sašķidrinātās gāzes termināļi, viņi nenonāk Eiropas tirgu, viņi ir tranzītā. Un komisārams arī minēja, ka arī to mēs varam diezgan vienkārši risināt, jo problēma bija tajā, ka mēs nevaram ierobežot tranzītu, ja tas nonāk pretinā Pasaules tirdzniecības organizācijas saistošiem noteikumiem, un mēs būtu pārkāpēji to līguma pārkāpums. Un risinājums ir līdzīgi kā ar Krievijas mēslojumu. Krievijas mēslojumam mēs tieši tie, kas nāk no Baltkrievijas un Krievijas, mēs uzliekam astronomiskus tarifus. Un tāpat arī, pieņemsim, mēs varam pateikt par tranzītu gāzi, ja Krievija vēlas izmantot Eiropas infrastruktūru, sašķidrinātās gāzes, tad par apkalpošanu ir 300% no kravas vērtības vai kā, kas viņiem tur nevar neuztiesiet viss. Mēs paceļam taksu, izmanto mūsu infrastruktūru, ja gribi izmantot, turpina maksā, bet tā samaksa būs tāda, ka tev vienkārši kļūst bezjēdzīgi izmantot to infrastruktūru. Komisārs to saprota piefiksējis.